Pēc vairāk nekā 5 stundu ilgām debatēm Saeimas deputāti šodien konceptuāli atbalstīja nākamā gada valsts budžeta projektu. Balsojumā nekādu pārsteigumu nebija. Par to nobalsoja visi pozīcijas, pret visi opozīcijas deputāti. Sagatavotais budžeta projekts tika devēts par pēdējo konsolidācijas budžetu. Vairāk stundu garajās debatēs uzstājās galvenokārt opozīcijas partiju deputāti, kuri neskopojās ar kritiku. Tāda sajūta, ka mēs gatavojam no savas valsts kauķermeni. Vienkārši apgriežam, lai viņu atbilst kaut kādiem parametriem, svaram, masa, izmēriņi, viss būtu kārtībā. Mēs varētu pateikt, lūk, mēs visi esam izdarījuši. Pat mērena sabalansēta izaugsme šajos apstākļos, kādos šobrīd ir Latvija, vairs nevar notikt pati no sevis, ja tā īpaši netiek stimulēta. Nākamā gada budžets ir balstīts uz optimistiskām iekšzemes koproduktu pieauguma prognozēm. Salīdzinājumā ar šā gada budžeta plānu likumprojektā paredzēts ieņēmumu palielinājums par 255 miljoniem latu un izdevumu samazinājums 113,5 miljonu latu apmērā. Naudas drukāšana Latvijā nav pieņemama, populisms naudas tērēšana arī nav pieņemama. Mēs to visu esam jau iepriekš izbaudījuši. Naudas drukāšana, paldies Dievam, šeit nav iespējama. Tas ir ļoti svarīgi. Citādāk mēs varētu kā viena otra valsts izvairīties no jebkādām problēmām, tikai piedrukājot naudu un visu atliekot tālāk. Valdība apņēmusies, ka budžeta deficīts nākamgad nepārsniegs 2,5% no iekšzemes koprodukta. Deputāti savus priekšlikumus nākamā gada budžeta projektam var iesniegt līdz rītdienai, savukārt šodien Saeimas sēdē. Izskatāmais jautājums vairākus deputātus garlaikoja. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.